Siga. Duras între ele sunt 30 minute. Let people change your mind. Dar hazâna noi. El cirșuri atus lis. Tas nevărbut, nevărbut, necat, necat. Vēl kāda ciesamā klīst, tas nevar būt, nevar būt nekā. Ar ievu pautajām upenām, spēlts kāda sāpe par vasarām tā. Kāda sāpe par vasarām tām, tā kā sapanis, tā kā atbals, kaut kur tālu tālu, vēl ķiršu lietus līst. Tas nevar būt, nevar būt nekād, nekād. Vēl kāda ciesamā klīst, tas nevar būt, nevar būt nekā. Ciršu lietus līst, tas nevar būt, nevar būt nekād, nekād. Kaut kur tālu tā, vēl kāda ciesamā klīst, tas nevar būt, nevar būt nekād. Nevar būt nekād.